Tak, ja jums ir Alfa 1 Gen 2 kāja, tad mums pārdodas baig labie tādi komplektiņi, kur iekšā ir viss anodes, kas vajadzīgs šai kājai. Anode, kas atrodas zem dzenskrūves. Trim anodīte. Te viņi ir trim taps. Tālāk ir anodes, kas nāk uz cilindrīšiem. Šis te anodes nāk šeit apakšā, kur nāk ārā hidrauliskās šļūtenes priekš trima. Un šis nāk uz antikavitācijas plāksnes. Un kompaktā ir arī viss skrūvīts, tā kā droši skrūvēt vaļā, metiet visu ārā un liekiet jaunu. Tā kā latraks.lv internetu veikalā varēt to visu nopirkt un katru gadu uzliecēt jaunu. Es tagad to daru pēc sezonas, uzliku un nākam sezonu braucu.